Pēc gadu ilga pārtraukuma Ļaudonas pagasta iedzīvotājiem atkal ir pieejami ģimenes ārsta pakalpojumi. Šo ziņu ļaudonieši gaidīja jo īpaši, jo pēc ilgadējās daktaris Valdas Dimbeles došanās pensijā ceļu pie ārsta nācās mērot uz kaimiņu pagastiem vai teju 20 km attālo Madonas pilsētu. Gads bija ļoti grūts, bet tas, lai šobrīd paliek, vienīgais tāds lielais secinājums ir tas, ka Latvijā tā kā veselības aprūpes pakalpojumu pieejamība katram cilvēkam, tas ir skaisti izklausās vārdos, tas izklausās skaisti dažādos plānos, valdības, saimes un tā tālāk, bet realitātē tas ir nu, tikai pašu šeit dzīvojošo cilvēku rokās. Šobrīd, kad atrisināti neskaitāmie jautājumi, rūpes par teju 1500 ļaudoniešu uzņēmusies nu pat rezidentūru beigusī daktere Inga Bagdanova. Tādēļ prieks par doktorātu atklāšanu ir dubultā. Nu, viens puses ir bailes tā, doties pretī nezināmajiem, kas nu būs, bet nu daudz jau kas ir ieguldīts un tā, tā jau redzēs. Tāds vajag apjukums, var teikt. Priecāsimies par to, ka mums ir tomēr veicies, jo ne visiem lauku reģioniem ir tā, ka ir nodrošināti ar medicīnisko pakalpojumu un arī ar aptieku. Jau stāstījām, ka līdz ar ārsta trūkumu un ilgadējās aptiekāris Vizmas Jonānes vēlmi pensionēties, aktuāls bija arī aptiekas slēgšanas jautājums, taču šobrīd tas ir atrisinājies. Ar jauno gadu pagastā būs Barkavas aptiekas filiāle. Neviena lielā aptieka, neviena tīkla aptieka šeit neko negribēja darīt un nu it kā piekritu un pēc tam tik sapratu, ko es esmu izdarījusi, bet nu neko mēģināšu palīdzēt un strādāt, lai šeit, nu, šeit būs aptiekas filiāli un strādāsim kopā ar ārsta palīgu šeit. Un, nu, par cik ir daktera, nu, nevar nebūt aptiekas. Kā uzsver farmaceite, nedarbs kādu biedē, bet valstī pieaugošā birokrātija. Ar to saskārusies arī daktere Inga, tādēļ ceļš no rezidentūras līdz doktorāta atklāšanai bijis tik ilgs. Nokārtojas visus eksāmenus jau jūnijā, un man tikai iedeva septembrī visus, nu, tā, lai es tālāk eju. Un tad visas, nu, tie papīra lietas, kas pa visām iestādēm jānes, kamēr apstiprina, dod apakaļ, tad tu vēl mēģini, tad vēl kamēr praksē visus sapērk un tā. Nav tik vienkārši. Lai piesaistītu jauno speciālistu laukiem, pagasta pārvalde sadarbībā ar pašvaldību palīdzējusi izremontēt telpas, taču valstiskā līmenī atbalsts neesot jūtams. Vajadzētu būt tā, ka ir kaut kādas vai nu īpaša atbalsta programmas ārstiem, kas vēlas strādāt laukos, vai lai atvieglotu viņiem šo te darbu uzsākšanu, jo arī to visu sagādāt viņiem, visu šo aprīkojumu, ko prasa, tas taču arī nav tik vienkārši. Tas arī prasa lielus ieguldījumus, kaut kādam stimulam, lai vispār jaunie speciālisti skatītos uz reģionu pusi, bet nekā jau tāda nav, tas tikai tāds brīnums, ja ir kaut kur Latvijā vietās tā notiek. Kā stāsta daktere Inga, darba piedāvājumi bijuši gan no pilsētu centriem, gan lauku reģioniem. Tas savā ziņā liecina par ģimenes ārstu trūkumu valstī kopumā. Ir diezgan liels trūkums, jo es tā saprotu, ka Madonā arī daudz, kas vispār nekur nav reģistrējušies, un ja kaut kas akūts notiek, viņi visi griežas slimnīcā. Slimnīcas līdz ar to ir pārpildītas. Dažreiz pat to, ko varētu ģimenes ārsts risināt, viņi nu iet slimnīcu. Lai atvieglotu nu jau savu ļaudoniešu ikdienu, jaunais doktorāts pacientus pieņems ikdienu, piedāvājot arvien plašāku pakalpojumu klāstu, tostarp analīžu noņemšanu uz vietas. Darba laiks man tā kā jau ir saplānots, tagad plānošu kā to visu tā, lai varētu nu tā organizēti strādāt, lai netiktu kavēts tur pacientiem, nebūtu jāsēž garās rindās un nu, tā apmēram skatīsimies, plānosim to darba kārtību. Līdz ar apsveikumiem un laba vēlējumiem jau prakses atklāšanas brīdī tika parakstīts pirmais pacienta pieteikums un ik pa laikam vērās durvis meklējot jauno dakterīti. Tas liecina, ka darba Ingai Bagdanovai ļaudonas un apkārtnes cilvēku veselības aprūpē netrūks.